Mēs turpinām rāmēt ārkārtas situāciju, joprojām fons ir tāds, kāds tas ir, bet mazliet mazinās lietas, kas saucās ārpasauli. Tad vīruss atkāpjas vai vīruss tiek piespiests pie sienas un attiecīgi cilvēks nonāk priekšplānā. Tas, kas šobrīd notiek, Rīgas zoologiskais dārzs ir atvēris sevi apmeklētājiem. Tātad tie sportisti, kas netiek iekšā stadionos, izmantojot iespēju, tur ir cēliņi, tur var skriet, pie mērkaķa būra var pamingrot, izstaipīties. Šķēpmetiem nevajadzētu tuvoties lauvu sektoram vai pie lāčiem, taču kopumā, ja mēs ironizējām tādā veidā, tad tur ir ko darīt, apskatīt, aizvedīsimies savus bērnus beidzot, jo tie arī jūs ir nokāvuši. Kas attiecās uz sporta kopumā, tad viena no pirmajiem, kas tagad pēc, nevaru teikt, ka pēc krīzes, nevaru teikt, ka pēc šiem ārkārtas apstākļiem, bet kaut kādā mērā apsteidzotos Bundesliga, tie, kas spēlē futbolu, tie ir sākuši sezonu. Kāda ir īpatnība bez skatītājiem? Attiecīgi, ja Latvijas futbola virslīgā kāds saka, bez skatītājiem šī sezona, tur vienmēr bijusi bez skatītājiem. Kāda problēma? Tur nekāda problēma nekad nav bijusi. Attiecīgi, nevajag tas stresot arī Bundesligas večiem. Varbūt mūsu federācija varētu sagatavot tādu kā pamācību mapi vai webināriju līdz hakatroniem netiksim vēl, bet webinārijā mierīgi varētu izstāstīt, ko nozīmē spēlēt bez skatītājiem, kādas ir emocijas. Mūsu futbolisti beigalā varētu sniegt lekcijas. Mēs varētu nopelnīt tā, jo, godīgi sakot, tā ir priekšrocības šajos laikos sapratāt ironiju. Kontinentālā hokeja līga. Tā ir uzteikusi Rīgas Dinamo par darbu ar līdzjūtēm. Mēs savukārt uzsakam vai uzteicam Rīgas Dinamo par darbu ar politiķiem, jo, kas interesanti, šajos īpatnējos apstākļos Arena Rīga, kas ir pie Rīgas Namo, tur tāds atvasinājums, kuru apstāv Juris Savickis, vecais čekists izdomājis, ka varētu tikt pie naudas caur kultūras ministriju. Attiecīgi, darbs ar politiķiem atkal kārtējo reizi ir vainagojies ar panākumiem. Ja tā nauda iekritīs, tad patiešām varēsim aplaudēt, jo, ko viņi saka, ziniet, mums te pasākumi, ne tikai sports, arī kultūra, to viņi sauc par kultūru, tos krievs, kas brauc dzērāt, bet labi, lai tā būtu popkultūra. Un nav gūti ieņēmumi. Nav gūti ieņemumi, tātad palīdziet mums, mēs taču par kultūru, mēs taču par izklaidi. Izklaidi viņi neliek priekšplānā kultūru vairāk. Un attiecīgi ir dabūjuši iekšā tajā sarakstā sevi, Arēnu Rīgu, kā tie, kas nav guvuši ienākumu šajos laikos. Jā, ļoti īpatnē, ļoti īpatnē. Es piedāvāju Latvijas olimpiešiem. Nav nemaz tik daudz, starp citu, tie, kas kvalificējuši olimpiskajām spēlēm, atgādināšu. Igauna Mūze, Ikauniece, Pļaviņš Točs, Graudiņa Kračenoka, Neretnieks un viens X riteņbraucējs, par kuru var nolemt federācija. Lūk, šie ir kvalificējušies un ko viņi varētu darīt tagad uzrakstīt vēstuli ministra kabinetam un teikt, mums bija paredzēts šajā vasarā izcīnīt medaļas. Tās bija kabatā. Kam tur sūdraps, kam bronz, pieņemsim, jūs paši varat izvēlēties. Pieņemsim, tur Pļaviņš Točs zelts, pieņemsim, Graudiņa, Kravčenoka, bronze. Attiecīgi, tas tiek premēts no ministra kabineta puses, attiecīgie noteikumi ir, un tātad nav gūti ieņēmumi. Ja? Ienākumi netiek gūti šādā formā, un ja mūsējie sportisti saka, mēs varējām nopelnīt medaļas, bet tas nenotika, tad rakstiet vēstuli un sāgiet kompensēt mums iespējamās vai paredzamās prēmijas, ko mēs nesaņemam par medaļām Tokijas olimpiskajās spēlēs. Virtuālais hokeja čempionāts, kas tur notiek, mūsējie nav sagraujami. Ja? Tur cīnās, kā viņi cīnās, tas nav skaidrs, bet tika laba komanda Latvijai vēl nav bijusi. Tāpēc es piedāvāju Latvijas hokeja izlases virtuālajā čempionātā, tā, kas piedalījās virtuālajā čempionātā, kas uzvar pilnīgi visus, neapstāties pie šī. Ejiet tālāk, rindas kārtībā, beigsies šis čempionāts. Ņemiet priekšā vai ņemiet aiz muguras Manchester United, papraciet par okienām, Boston Celtics, Lakers, ja jums vajadzēsiet, pagaid, tas jau hokejs. Virtuālajā pasaulē, kāda jums starpība, ar ko tur spēlē, ja? Ņemiet visas pēc kārtas, jo tādā formā, kā šobrīd Latvijas hokeja izlase, virtuālajā formātā, ja? Rēti, kurā komanda pasaulē ir. Un beigalā, ejiet visam pāri, ja? Tur arī, es jau pieminēju, Graudiņa, Kravčenok, izaiciniet, vinnēt, Porziņas kaut kur tur trenējās, izaiciniet Porziņu, beigalā. Magon Burka arī kaut kur Latgales pusē dzīvo. Arī viņu vinnējiet, ja vajag. Ja. Visus slaukam nost Latvijai un Latvijas hokejam. Šis būs izcils gads. Bet tagad dodamies uz Hat-trick studiju, kur mūs gaida Rihards Marens un mans kolēģis Oļegs Sorokins.